kā izvairīties no stresa tajā brīdī, kad tev ir jāspēlē vai jāuzstājas. Pati galvenā lieta, kas tev būtu jāsaprot, ka tas ir tāds psiholoģisks jautājums. Es noteikti neieteiktu pirms tam dzert baldriāņus vai kādus nomierinošas zāles vai kādus citus relaksējošus preparātus. Mana recepte, ko es arī saviem audzēkņiem stāstu, ir tā, ka tev ir jāiemācās gūt prieks un bauda no skatuves, kad tu atrodies uz skatuves, kad tu spēlē uz skatuves. Sākumā ir jāiemācās sevī tā sajūta, kad es spēlēju uz skatuves sev. Es spēlēju priekš sevis, es esmu šeit, vai nu tās ir stikla sienas, kas man ir aizmugurē vai sānos vai priekšā, bet es esmu te ar sevi, un es daru to, kas man padodas un to, kas man patīk. Un es esmu izdarījis daudz un ieguldījis daudz darba, lai man tas sanāktu. Un man tikai jāaiziet un tas jāparāda. Protams, tas jāaiziet un jāparāda, skan tik vienkārši, bet patiesībā tās ir tikai tās 2 līdz 4 vai 5, varbūt līdz 10 minūtes, kurš tev jāvar nospēlēt uzreiz. Jāsaprot vēl viena būtiska lieta, kad svarīgi ir mācīties no kļūdām. Un mūzika un izpildījums ir tās radošs process, kur bieži vien netīšām var sanākt kāda kļūdiņa vai maza improvizācija. Bet galvenais, ka tev jātiek no šīs improvizācijas tālāk uz priekšu. Ja tu apstājies, aizmirsti nošu tekstu vai nezini, vai saminstinies, vai neatskan kaut kāda nots, tad tu turpini spēlēt tālāk. Tādēļ svarīgi mācību procesā ar skolotāju izrunāt, kuras ir tās galvenās pieturu vietas, ja nu es te apstājos, kuras tālāk eju uz priekšu, kur ir tā nākamā takts daļa, vai kur ir tie posmi. Tādēļ arī skaņdarbu mācoties, vismaz es kā skolotājs sadalu pa posmiem, frāzēm, pa motīviem. Un tad ir vieglāk uztvert to kopumu, kad tu saproti, kur tu skaņdarbā atrodies un kas tev jāspēlē tālāk ir. Bet bez šī visa pamats ir tas, kad audzēknim vai bērnam vai pieaugušam pirms koncerta ieskaits vai kāda eksāmena to nošu tekstu vajadzētu zināt vismaz 2 nedēļas pirms. Kādēļ? Nošu tekstam ir nepieciešams kaut kāds noteikts laiks. Vienam tas ir mazāks laiks, otram ir lielāks. Taču kopumā, jo tu ātrāk iemācies pamat nošu tekstu, nospēlēt no galvas bez kļūdām, tad tev ir lielākas iespējas un drošība, ka tu nekļūdīsies arī uz skatuves spēlējot, un visi stresi tev pagaisīs un izuzīs, it kā viņi nebūtu bijuši nemaz. Nošu teksts ir pamats. Kādēļ? Tādēļ, ka tad, kad tu iemācies nošu tekstu, vēl ir daudz darba jāstrādā pie mūzikas, pie frāzējuma, pie tembrālās nokrāsas, pie kompanas norādēm, pie tempa, pie pedalizācijas un ideālā gadījumā pie individualizācijas. Kā tieši konkrēti tu pieeji šim skaņdarbam, kā tu viņu izpildi, iznes. Tas ir kā kopējais kopiespējas par tevi. Tādēļ apgūstot jebkādu mūzikas instrumentu ir ļoti svarīgi regulāri mācīties, lai tu pieradini un sagatavo savu prātu, pirkstus un dzirdi tam, ka tev būs jāvar nospēlēt 1 vai vairāk skaņdarbi.